Nu, labrīt visiem vēlreiz, 7:48 minūtes. Labrīt Latviju jūs televīzijas ekrānos. Šobrīd studijā Kristīna Lamanovska, Nordea mazo un vidējo uzņēmumu attīstības vadītāja. Labrīt. Labrīt. Un Kārlis Kārkliņš, jaunais uzņēmējs CRX Food vadītājs. Labrīt. Nu, sāksim ar to, ka Nordea biznesa skola atklāja 4. sezonu un no rītdienas, tātad no 3. oktobra, var pieteikties 6 mēnešu bezmaksas mācību programmai. Bet varbūt tad īsumā par to, kas ir šī programma, ko tā dod, ko veicina un kāpēc jāpiesakās. Jā, Nordea biznesa skola jau 4. sezonu atklāja, un šeit var pieteikties jaunie uzņēmēji, kur vēlas makšķeri, nevis varbūt tiešā veidā zivi, tas ir iegūt zināšanas, tīklu, pazīšanos, lai uzsākt savu biznesu veiksmīgāk. Un kā jau pareizi minējāt, šis ir jau 4. sezona, šī jau 4. sezona, un aprunājāmies ar mūsu audzēkņiem, ar partneriem un nolēmām, ka ir vērts turpināt, jo kamēr vien mums ir konkurss 7 uz vienu vietu, redzot, tas ir, jau tāds ir vajadzība. Cieņiems konkurss. Jā. Ciet, nu kā ir veicies tajās iepriekšējās, nu šī 4. sezona, tad ja esat izdarījuši secinājums, kas nāk, kas izrāda to interesi, kādas ir tās idejas, ar ko jūs, kas likt jūs priekšā? Jā, ļoti dažādas. Mēs arī atļaujam būt mūsu jaunajiem uzņēmējiem ļoti dažādiem, no ļoti dažādām sfērām, ar dažādu pieredzi. Un tas noteikti padara to grupu dinamiskāku un interesantāku. Un līdz ar to arī ir dažādi projekti un produkti. Atceros, ka pagājušajā gadā šeit biju ar jauno kafijas grauzdētāju. Šodien esmu jau ar mobilo telefonu vāciņu. Tā, dēļ, mēs ķersimies klāt Kalvim, bet vēl tas raksturīgākās kļūdas, nu, kuras, ka nāk jaunais uzņēmējs, nu, ne jau visu viņš zina, ko var būt, lai neatkārtotu, nu, šajā 4. sezonā, tad vajadzētu ņemt vērā pašiem jauniem uzņēmējiem? Jaunie uzņēmēji rakstot pieteikumu anketa nav pārāk gara, bet nav arī pārāk īsa. Noteikti būtu jāpievērš uzmanību tam, ko viņš jau līdz šim ir sasniedzis un izdarījis noteiktajā sfērā, kurā viņš grib startēt. Un viens no būtiskākajiem jautājumiem ir, ko Nordea biznesa skola dos. Jo, kā jau es minēju, tā nav akadēmiska izglītība, tā nav arī zivs, tā ir makšķera, respektīvi tie tas ir padomi. Tā ir iespēja un padomi, kādēļ viņš domā vai viņa domā, ka tieši Nordea biznesa skola būs noderīga. Nu, tad ķersimies klāt Kalvim. Kalvi, nu, jūs, es saprotu, esat realizējis piespiedzis noticēt vai tieši otrādi ieinteresējis Nordeā. Un tad jautājums, ar ko jūs ieinteresējat, kāda bija jūsu ideja un kā veicās šobrīd? Mūsu ideja bija individualizēt koku korpusi iPhone'iem. Mēs ražojam modernai lietai. Jā, protams, nu, šobrīd tad 5. iPhone'ts iznācis, bet nu, tad kad mēs pieteicāmies, tad mēs ražojām 4. iPhone'am un ražojam arī šobrīd un nu, mēs īpaši tā kā nepārspīlējām ar kaut kādiem ļoti lieliem sasniegumiem rakstot anketu, bet mēs rakstījām tieši tā, kādā stāvoklī mēs bijām un to tieši uzsvērām to, ko mēs vēlamies iegūt un sasniegt Nordeā biznesa skolā. Nu, ar šādu vāciņu, jūs tā ideja, tā bija, jūs to vēl nebijāt realizējis. Tā ir pilnīgi unikāla jauna ideja no Riekstkoka. Mēs bijām jau, un varētu teikt, ka tas jau bija startups, mums jau bija pirmie prototipi, bet mēs nebijām palaiduši īsti tā publiski, un mēs nebijām arī lielākos apjomos palaiduši. Tad aizgāja, atnāca pie jums parādījumu šādu, jūs noticējāt? Pat uzrakstīja, ja, bija jānotic no sākuma rakstītam, un jā, mēs bijām pietiekami ieinteresēti arī šādās netipiskās, nestandarta idejās, lai ļautu iespēju arī Kalvim, teiksim, attīstīt un tikt līdz ražošanai, līdz biznesam, jo mūsu mērķis ir padarīt to ceļu vieglāku. Viena trešā daļa no dalībniekiem, nu, beigās saprot, ka varbūt viņiem to finansējumu vajag, nevajag, viena trešā daļa saprot, varbūt, ka vajag, un es ļoti priecājos par visiem, kuriem ir izdevies arī dažādus grantus piesaistīt. Nu, tas ir tas mūsu mērķis, lai viņu ceļš būtu gludāks un vieglāks. Nu, ir arī tāda, kur izejot šo skolu, saprot, nu, labāk es ar uzņēmēju darbību, nu, nē. Jā, un es uzskatu, arī tas ir ļoti labs rezultāts, jā, jo nav iztērēts, varbūt. Kalvi, jums, resurs. Kas personīgi jums, es saprotu, jūs esat aizgājis savu ceļu un kas saka, Dievs dod, lai viss notiek. Kas bija tas, ko deva jums šī kontaktēšanās, šī izglītība? Es teiktu, ka Nordeā biznesa skola pamatā deva to, ka mēs pilnībā pilnveidojām savu biznesa modeli, jo ir Nordeā biznesa skola notiek 6 mēnešu garumā, līdz ar to ir ļoti dažādas lekcijas. Un ir iespējams, nu, pat teikt tā, ka uzņēmums attīstās kopā ar šīm te lekcijām. Otra lieta ir tas, ka arī pilnveidot savu izprati par uzņēmējdarbību un biznesu. Un, protams, trešā lieta, kas ir pilnībā nenovērtējama, tas ir kontakti ar citiem jaunajiem uzņēmējiem. Jo mēs tad jūs veidojat savu biznesa vidi. Tieši tā.
kas saīsina šo te ceļu. Sajiet, nu, šajā Nordijā biznesa skolā šī gadā kādu mācību vai parasti jau vienmēr, nu, tas jau ieinteresē, to arī studentes varēs dzirdēt lekciju no paša. Kas tad būs tie paši? Katru gadu mums partneru loks ar vien paplašinās, arī šogad ir jauni partneri, kas nāk klāt, un tie ir vadošie konsultāciju mācību uzņēmumi un arī profesionāļi no tirgus katrā no tajām jomām, gan finanšu jomā, juridiskajā, mārketinga, zīmolu vadības un visdažādākajās nozarēs. Mums ir 19 partneri, tā skaitā arī coachings un mentorings un pilna spektra atbalsts. Un pēc šīs skolas, nu tad katrs jaunais uzņēmējs pazīst vismaz 19, ja ne vairāk dažādu nozaru profesionāļus, kuriem viņi var uzrakstīt mailus, pajautāt padomu, kad nepieciešams. 6 mēneši, tas ir pusgads, pietiekoši ilgs laiks. Kā notiek šīs te nodarbības? Ir tā kā, nu, teiksim, augstskolā tu ej uz lekcijām noteiktā laikā. Kā ir? Jā, mēs praktizējam vienu reizi nedēļā vakarā no 6 līdz 9, kā nu kuru vakaru ir lekcijas, kurās mums arī ap 11 vēl nebeidzās diskusijas, ja, bet normāli no 6 līdz 9 vienu reizi nedēļā ir viena konkrēta nodarbība, lekciju saraksts ir pieejams iepriekš, ir viss zināms, kad kas būs un par kādu tēmu. Ja mēs runājam par mūsu uzņēmējiem, nu, es skatos uz kalvu, ļoti pārliecinoši un godīgi sakot, tāds, nu, laba pārstāvniecība priekš Rietumu Eiropas ir šāds te vāciņš ar tautiskiem ornamentiem, bet kāda ir būtība ir mūsu uzņēmējiem? Viņi ir tādi, nu, praktiskie racionāļi vai, nu, trako ideju apsēsti? Kurš no jums atbildēs? Ir ļoti dažādi, un es domāju, ka ļoti dažādi arī ir nepieciešami Latvijai. Mēs arī Nordē biznesa skolā dodam priekšroku vieniem gan otriem, respektīvi gan varbūt trakākām idejām, gan arī tādām salīdzinoši piezemētām, jo, manuprāt, atbalsts nevar būt par maz, un diezgan bieži mums Latvijā ir nu, liels uzsvars tieši uz to inovāciju, bet inovācija var būt arī mazliet ikdienišķu lietu darīšana mazliet savādāk vai inovatīvā veidā. Un varbūt tieši šiem uzņēmējiem salīdzinoši reizēm ir mazāks atbalsts. Bet Nordē biznesa skolā var pieteikties kā ar ļoti traku ideju, tā arī ar ļoti ikdienišķi. Nu, mēs esam nonākuši līdz tam, kā pieteikties. Jā, tad Nordē mājaslapā zem Nordē biznesa skolas ir pieteikuma anketa, kas ir jāaizpilda. Tur ir arī zināmā mērā pat lauciņu ierobežojums, lai nebūtu garis atcerējumi jāraksta, bet pats kodolīgākais, pats svarīgākais par uzsākumu biznesu vēlamo un vienkārši jānosūta. Tātad un īsi precīzi jādefinē savu ideju. Jā, un tātad pieteikšanās ir no 3. Līdz 19. Oktobrim, un jau novembrī sākās mācības, lai pavasarī būtu skaists izlaidums. Kā un noslēdzot, kurā valstī šobrīd ir vislielākā interese par šo produkciju? Nu, šobrīd pagaidām mēs esam tikai Latvijā, bet mēs tā pamazām apgūstam tirgus. Protams, ka lielākā interese ir no Ziemeļvalstīm šobrīd pagaidām. Tad Skandināvija. Jā. Labi, paldies, lai veicās, izmantojam iespēju, ja mēs varam glūt kādu papildus grūdienu savu biznesa attīstībai, tas būtu svarīgi, jo gal galā, ja mēs varam nodrošināt sevi, tad mēs varam nodrošināt darbiniekus, un tad mēs varam nodrošināt valsts. Tā kā attīstot savu biznesa ideju, mēs rūpējamies par vispārējo labklājību. Paldies jums.